Vienkāršākie finanšu pakalpojumi – kontu apkalpošana, maksājumi, internetbanku lietošana, kredīti, apdrošināšanas pakalpojumi un arī ieguldījumi Latvijā ir pieejami ikvienam iedzīvotājam. Tādējādi katram būtu jābūt pamata līmeņa zināšanām, jāpārzina finanšu plānošana, jāorientējas piedāvāto pakalpojumu klāstā un jāizprot to iespējamais riska līmenis, drošības aspekti. Jāspēj salīdzināt dažādas pakalpojumus, lai noteiktu piemērotākos savām vajadzībām. Diemžēl Latvijas finanšu pratības līmenis ir zems. Finanšu pratības indeksā Latvijas iedzīvotāji vēl netik sen bija spējīgi savākt vien 21,7 punktus no 99 iespējamiem. Zemās finanšu pratības iemesli ir meklējami gan vēsturē, jo vēl ir vairākas paaudzes, kas piedzīvojušas pārēju no padomju plānveida ekonomikas uz brīvo tirgu, gan arī izglītības sistēma, kur ekonomisko zināšanu gūšana izmētāta pa dažādiem sociālo zināšanu priekšmetiem. Iedzīvotāju zemā finanšu pratība bija viens no iemesliem, kāpēc Latviju īpaši smagi skāra 2009. Gada pasaules finanšu krīze. Cilvēki bija aizņēmušies bankās un citās kredītiestādēs saviem ienākumiem nesamērīgas summas un likumdošanā nebija nostiprināta aizdevēja atbildība par cilvēkiem aizdoto naudu. Ideālā variantā Latvijas sabiedrībai finanšu pratības jomā būtu jāpanāk, ka ik viens spēj veidot līdzsvarotu privāto vai mājsaimniecības budžetu, vairākums apzināti veido uzkrājumus, vairākums ir finansiāli patstāvīgi un nav atkarīgi no valsts atbalsta, jo laicīgi plāno no kā pārtiks vecumdienās. Labi orientējas finanšu pakalpojumos un spēj tos lietot digitālajās ierīcēs. Pandēmijas laiks ir pierādījis, ka arī finanšu noziedzība kļūst izplatītāk, krāpniekiem izmantojot arvien radošākas un efektīvākas metodes, kā iegūt naudu. Pēdējā laikā bieži dzirdam par telefonu krāpniekiem, kuri uzdodoties par bankas darbiniekiem, zvana klientiem, izmanto kontu piekļuves datus un iztukšo tos. Taču šobrīd īpaši aktīvi rosās tie finanšu krāpnieki, kuri savās schēmās izmanto tās augtos naudas mūļus, jeb netīrās naudas kurjerus. Noziedznieku savarvētais mūlis palīdz legalizēt nelikumīgi iegūto naudu, piemēram, pārskaitot to starp dažādiem maksājumu kontiem un tādējādi nopelnot sev komisijas maksu. Lai pilnveidot Latvijas iedzīvotāju naudas prasmi, rūpētos par finanšu drošību un ilgtspēju, ir izstrādāt Latvijas iedzīvotāju finanšu pratības stratēģiju 2021. Līdz 2027. Gadam, un finanšu pratības koordinēšanu nodrošina Finanšu un kapitāla tirgus komisija.